Ko atnesis COVID-19 dezinformācijas otrais vilnis? Līdz ar COVID-19 izplatības pieaugumu sociālajos medijos novērojams otrais dezinformācijas vilnis. COVID-19 bīstamības noliedzēja kļūst aizvien skaļāki. Ar daudziem nepatiesiem apgalvojumiem Facebook dalās tūkstošiem lietotāju. Pavasarī dominēja ieraksti ar dažādiem apšaubāmiem ārstēšanas līdzekļiem, piemēram, aktīvo ogli, karstiem dzērieniem un vēsu dušu. Tagad populāri ir dažādi mīti par COVID-19 testiem, tie neesot piemēroti vīrusa klātbūtnes noteikšanai un uzrādot nepatiesus rezultātus. Cilvēki dalās pat ar tik absurdiem apgalvojumiem, kā ar testa kociņiem var inficēt smadzenes. Nekas no tā patiesībai neatbilst. Lielu uzmanību izpelnījušies arī vairāki ieraksti par cilvēkiem, kas it kā saņēmuši ziņu par inficēšanos, lai gan testu nav veikuši. Ir reāli pazīstami jau 3 cilvēki, kuri pieteicās COVID-19 testam un neaizgāja nodot šo testu. E-pastā atnāca info, ka tests ir pozitīvs. Vēl tā esot noticis ar tanti, draugu radinieci, tuvu draugu māsu un kādu kundzīti. Neviens no ierakstu autoriem mums neatbildēja uz lūgumu sniegt precīzāku informāciju, kas ļautu notikušo pārbaudīt. Autori iespējams iedvesmojušies no ļoti līdzīgiem ierakstiem angļu valodā. Otra populāra tēma ir sejas maskas. Apmēram 4000 Facebook lietotāju dažādās lapās un grupās dalījušies ar rakstu, kur apgalvos, ka Vācijā to dēļ miruši 3 bērni. Tā nav taisnība. Vācijas policija šo informāciju noliegusi. Līdzīgi apgalvojumi dažādās valodās par mirušiem bērniem atrodami arī par Ķīnu un Austriju. Nevienā no gadījumiem nav nekādu pierādījumu, ka maska kādam bērnam tiešām izrādījusies nāvējoša. Labrīt, Andri! Patiesībai neatbilst arī apgalvojums, ka prasība nēsāt masku sabiedriskajā transportā ir pretlikumīga. Ar to dalījās aptuveni 10 000 cilvēku. Sejas masku lietošanu tiešām noteica valdība ministru kabineta noteikumos, taču Saeima pati ar likumu tai šādas tiesības deleģējusi. Nekā prettiesiska tajā nav. Plašāku informāciju un minēto faktu avotus meklējiet rebaltika.lv.